Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu, lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās. Rīgas Stradiņu universitātes studenti medijas skaļāk. Raidījums Talants tev līdzās studijā. Tālu valdes Kronbergs tehniski vada un organizē Elvis Vežuks. Un šoreiz viesos izdevniecības Lielas un Mazas galvenā redaktore un arī dzen sērijas Biki Buku sastādītāja Inese Zandere. Un, protams, raidījuma laikā uzzināsim, kas vēl ir Inese Zandere, lai nav tā, ka tikai mēs par oficiālajiem amatiem runātu. Līdz šim, vienmēr raidījumā sākumā es esmu piesaucis tēvu Google vai māti Google vai arī māti Facebook vai tēvu Facebook, bet šoreiz man šķiet mums ir pirmā reize, kad mums ir viešņa Inese Zandere un viņa ir raksts, par viņu ir raksts Wikipēdijā. Līdz ar to es parasti teicu, ka mēs pārbaudām Google iegūtos datus vai Facebookā, sociālajos tīklos, citos iegūtos, bet es šoreiz pārbaudīsim, kas ir rakstīts Wikipēdijā. Un ko, sāksim? Labvakar, jā. Jā, sveicināti, sāksim. Wikipēdija saka, ka jūs esat dzimusi Dobelē. Nu, es tiešām nezinu, kas to Wikipēdiju tur ir sarakstījis, bet tas ir fakts, ka Dobelē es esmu tiešām dzimusi. Es arī dzīvoju Dobelē. Vai tikai dzimusi Dobelē, vai arī Dobelē ir bērnu dienas pavadītas? Jā, jā, es esmu pilnīgi dobelniece, Dobels vidusskola, beigusi 76. gadā. Vēl man tāds raidījuma top jautājums ir par bērndārzu. Nē, esmu nekad bijusi tūmā nevienam bērndārzam. Pat tūmā, nē? Nē, nu tagad, kad mani mazbērni gāja bērndārzā, tad es pietuvojos šeim izglītošanās iestādē, bet pat savā bērnībā gan ne. Ā, un tad tās pirmās bērnības atmiņas, vai ar ko saistās bērnība, ir? Nu, tās ir, protams, no patīkamas vienatnes saistībā ar dabu. Mēs dzīvojam, un dzīvojām, un arī joprojām es tur dzīvoju pilsētas nomalē pašā, un jā, nu, tas tiešām ir tā, ka es no bērnības visvairāk atceros kokus un visu pārējo dabu, kas tur apkārt bija. Un tad, kad drusku pāgos, tad sāku iet garākās ekspedīcijās. Neviens man nekavēja to darīt. Protams, ka man bija arī draugi, bet, nu, ja man tā jāreaģē uz šādu jautājumu, tad pirmie, kas vienāja prātā, ir koki. Un jā. Es vēl piedaru arī pie tās paudzes, kas ir redzējusi pie savas mājas netālu gan zaļo vārnu, gan arī pupuķi. Pupuķi? Pupuķis, jā. Pupuķis kā putns. Interesanti, kas vats varētu būt. Man kā pilsētniekam, jā, varētu būt jautājums. Viens no viskrāšņākiem putniem, koši dzeltens ar graznu cekulu, kā ļoti bija sastopams manā bērnībā vēl samērā bieži, tagad, protams, nevairs. Bērnība, lauki, vai piepilsēta, nu tāda piepilsēta. Mazpilsēta, jā. Vai arī tādi lauku darbi? Protams. Nu, 50. Gadu beigās un 60. Gadu sākumā skolotāja ģimene, tas nozīmē visdrīzāk naturālo saimniecību. Sakņu dārzu, augļu dārzu, trušus, vistas. Es atceros vēl arī kāzas, zani un māru. Divas latviskas kazas ar iebiegiem latviešu raksturiem, kas bada piezogoties no mugurpuses. Un govi neatceros. Bet no trušu tēva man ir rēta pirkstā tāda, kas saglabājusies līdz šai baltai dienai, lai gan es viņu uzcītīgi baroju. Un viss tāds savs. Un truši karājās uz nagliņas katru nedēļu, teica viņas dīrāja, un man pat neienāca prātā, ka man vajadzētu izjust pret to kaut kādu īpašu nu, nepatiku vai bailes. Jo tas bija tik pierasti viss, ja, un tad viņi tika savienoti ar burkāniņiem un zirnīšiem turpat no dārza, un tādā veidā arī tā mēs dzīvojam. Labu apetīti tiem, kas klausās šobrīd, jo jā, bet, nu, jūs tik aizrautīgi to izstāstījāt. Tas ka ļoti atšķiras no tā, kā teiksim, nu,
pašlaik tiek uzskatīts, ka bērni ir no daudzām tādām lietām jātur droši attālumā. Un patiesībā man ir arī bērni vegetārieši un mazbērni vegetārieši, ne visi, bet un es arī ļoti cienu šo izvēli. Bet manā bērnībā vienkārši šāda izvēle reāli nebija iespējama, tādēļ, ka tāds nebija mūsu dzīvesveids. Mūsu dzīvesveids bija ārkārtīgi atbilstošs pareiziem principiem, sezonāliešanai un visam tam, ko tagad māca kā labu un pareizi, bet tas, protams, ietvēra sevi arī dzīvnieku izmantošanu pārtikā. Ja, jo mūsdienās faktiski tie dīrājamie objekti jau ir bieži... Attālināti no ēdāja. Attālināti, bet vēl arī iefasēti. Pavisam attālināti. Lai pavisam attālināti, lai tā sapratni, no kurienes tas ir nācis. Nu jā, bet man tas tā nebija, jā. Jo skolotāju algas bija mazas, un cita veida, kā dzīvot mums īsti nebija. Toreiz arī skola nozīmēja nu tādu daudz tiešāku saistību ar saimniecību un ar dabu, jo mūsu skolē, piemēram, bija zirgs, es pat atceros šī zirga vārdu, tāpat kā kazām, zirgu sauca Daira, ķēve viņa bija. Un ar šito zirgu tika, piemēram, uz skolu vesti kāposti no skolas kāpostlauka, kas atradās arī tieši turpat blakus manā mājā. Un zirgam, protams, bija pļāva, nu tādā garā. Un tad, kad es... vidusskolas sākuma klasēs vai astotā klasē gāju kolhozā Auri bietas kaplēt, tad es arī sajūtu šo saistību ļoti tieši, jo bez tās naudiņas, ka mums samaksāja par darbu, mēs saņēmām visu gadu skolā brīvpusdienas, kas tika gatavotas no produktiem, ko ir atvedis tas kolhozs. Un, godīgi sekot, mums arī nebija tāda nostāja, ka mēs tur šķobītos un neiet ēst. Mēs reizēm pat gājām un savācām, ko kāda klase nebija apēdusi. Nu, kaut kā viss notika tā diezgan tieši. Ja? Nebija nekad tā pastarpinājuma sajūta caur fasējumu vai, nezinu, kādu vēl mehānismu eksportu vai ķīmisku apstrādi. Mēs zinājām, kas tas ir un to mēs ēdām. Un faktiski sanācijas arī... paši jau no skolas laika nopelnījāt to, nu, arī, kas jā, bija skolas galdā. Un arī to, kas dārzā izauga, tad vajadzēja vecākiem palīdzēt. Un es tik aizrautīgi par to stāstu, tāpēc, ka man īstenībā tāda dzīvesveids tīri labi patika. Un arī patīk joprojām. Un, nu, jā, man ir sēņu spaiņi pagrabā un ābolu sula no sava dārza un citas tādas lietas. Un vienkārši... Es netaisos vairs mainīt savus paradumus. Es esmu augusi tuvu naturālai saimniecībai un piekopju par spīti tam, ka tas, protams, prasa laiku. Es to piekopju joprojām un uzskatu, ka arī visas šīs darbības ir labs meditācijas veids. Es, protams, nelietoju šo vārdu. Es viņu lietoju drīzāk vienmēr tādā mazliet ironiskā, ja bišķi mazaturīgā nozīmē. Bet pie, teiksim, pie kartupeļu mizošanas es meditēju ļoti labprāt. Lai arī tagad iznāk arī grāmatas par meditācijas iespējām savā sakņu dārzā. Tā kā patiesībā jau tas dabiskais ceļš jau būt kopā ar dabu, auzēt un ēst, un tas jau tā kā viss jau notiek. Man ir darba vieta, nu, kur es sēžu ar savu datoru. Ir dārzā zem ābeles, nu, visu gada laiku, kas to pieļauj. Un man traucē tikai divi, kā lai to pasaka, līdzbiedri, proti dzenis un dzilnītis, jo viņi tieši to ābeles, zem kuras man ir zona, un kur man ķer internetu, un kur man tāpēc ir jāsēž. Ja tālāk es nevaru atkāpties, tad es nevarēšu lietot. Viņi uzskata, ka tur ir vislabākie tārpi kaut kādu iemeslu dēļ, un rezultātā viņi man met mizas datorā un traucē strādā. Principā šos putnus ļoti labi var saprast, jo tārpi, kas ir vislabākie, ir tur, kur zona. Nu, vienkārši zin, kur zonā jānāk ārā ir par godu dzenim. Tas ir sava veida, nu jā, saskaņa dzīvās dabas un cilvēka un tehnoloģija. Skaidrs jau tāpēc, ka nodalīt jau to nekā nevar. Bet tas ir arī vienkārši pielāgošanās apstākļiem. Man vienkārši tur nav pārāk daudz vietas mājā, un es izvēlos to vietu, kur man reāli visārtāk strādāt. Es nedomāju tur speciāli par principiem, kas savienotu dzīvot dabu, cilvēku un tehnoloģiju. Tā vienkārši tā ir ērtāk. Nu, kā saku, sveiciens dzeņiem arī.
vecāki skolotāji, vai, ja es pareizi sapratu, vai vismaz... Vai tas ir arī Wikipēdijā rakstīts? Bet par to nē, to es tagad dzirdēju. Jā, mani vecāki ir skolotāji, tētis ir miris jau diezgan sen, māmai pašlaik ir 94 gadi. Viņi tā pašā Dobeles skolā nostrādājuši daudzus gadus, un nu, viņi ir tādi skolotāji, kurus atcerās. Jo mamma mācīja dziedāšanu, viņai bija ansambļi, un jau viņas 80 gadu dzimšanas dienā mēs uzaicinājām ciemos tādus vīriešus, kuriem, es nezinu īsti, cik viņiem sanāca ap to laiku gadu, droši vien 40. Nu, viņi dziedāja repertuāru no tiem gadiem, kad viņi bija zēnu ansambles cīrulītis. Jā, viņi savu repertuāru izpildīja. Nu, to savu bērnības repertuāru, jā. Un daudz no viņiem arī turpina muzicēt, un arī tie, kas pašlaik Dobelē strādā un vada korus, tur ir tādi cilvēki, kuri ir dziedājuši pie mammas. Nu, skaidrs, ka mūzikas skolotāji jau daudz atcerās. Un tētis savukārt bija tas universālais karējums, kādus gatavoja pirmskara Latvijā skolotāju institūti. Proti, tas nozīmē, ka viņus gatavoja lauku skolotāju darbam, viņiem bija jāspēj pasniegt dažādi priekšmeti. Viņš vispār bija specializējies it kā matemātikā un bija jaunāko klašu mācību pārzinis, bet viņš nebeidzam lepojās ar to, ka Jēkabs Mediņš viņam ir mācījis kordirģēšanu, ka viņš prot spēlēt violi, ērģeles, harmoniju un tā. Un tas... ģimenes leģenda muzikālā ir tāda, ka abi jaunie skolotāji satikās savā pirmajā darba vietā, kara laikā, Īslītes skolā, un tētim esot bijis jāpieskata zēnu internāts. Un tad, kad tie zēni neuzvedušies lāgā, tad viņš viņus vakaros vedis uz zāli un līdzi stāvēt kādā tumšā kaktā, bet paši ar jauno dziedāšanas skolotāju, kur, man liekas, toreiz laikam pasniedz rīcības mācību, bet, nu, bija muzikāli. Katrā gadījumā viņa bija muzikāli. Nē, nu, viņa pieņēma laikam kā rīcības mācības skolotāja pēc ģimnāzijas. Un viņi spēlējuši abi uz harmoniju, uzlikuši svecīt un spēlējuši tādus pēc iespējas sērīgākus un drūmākus korāļus, lai tiem zēniem būtu jāstāv kaktā un jāpārdomā dzīve. Nu, un pēc gada... Interesants pedagoģiskā metoda. Jā, un pēc gada viņa tā metoda esot izvērtusies par jauno skolotāju kāzām. Mm. Tādā veidā es esmu tikusi pie vecākiem. Nu jā, viņš mums kāds korāļu rezultāti. Dažādas versijas ir dzirdētas no tiem, kuriem vecāki ir skolotāji, cik es saprotu, jums ir pozitīvā pieredze, vai arī kā jums bija skolā pašai mācīties? Nē, man nebija nemaz tik pozitīva pieredze, jo es nebiju pati tik pozitīva. Un tad līdz ar to par visām manām negatīvajām izpausmēm ziņojumi sasniedz vecākus zibenīgi. Nu, lauka pasts. Vietējais telegrāfs no mutes mutē skolotājas meita. Nu jā, uzreiz viss notika. Nu, tā kā tas, protams, nebija nekas. Tas man tāpat kā visiem pāriem skolotāju bērniem. Bet visā citādi man nekas nav par to, ka mani vecāki ir skolotāji. Un man ir apbrīna par cilvēku, nu, varētu teikt tādu psiholoģisku kapacitāti, par to, cik viņi spēja sevī ietvert visu to troksni, to dažādību, to neparedzamību, to atbildību, kas ir skolotājam. Es esmu pamēģinājusi, nu, ne ar nolūku kļūt par skolotāju, bet ir bijušas situācijas jau studiju gados sākot, ka man ir jāpastrādā drusku skolā ar kādām nodarbībām. Nu, es droši vien ilgstoši to nevarētu izturēt. Es brīnos par to, kā viņi... Tas dārsts, man liekas, skolotājiem ir vairāk nepieciešams kā jebkuram, jo viņam taču kaut kur tas viss ir jāliek. Un esmu arī dzirdējusi, ka šais laikos skolotāju kapacitāte esot izsmelta, un ka daudz skolotāju slimo ar stresa izraisītām slimībām, tāpēc, ka viņu atbildība ir pieaugusi, iejūtība pret viņiem samazinājusies, viņu tiesības reducētas un neusticēšanās no sabiedrības puses ir nesalīdzinām lielāk nekā agrāk. To, piemēram, pierāda visi tie tikumības murgi, jo, un strīdi par to, kā pasniegt un kādu literatūru skolā, jo tas nozīmē to, ka cilvēki, kuriem pašiem nav tādu speciālu iemaņu strādāt ar bērniem, viņi vienkārši ir vecāki, un tad viņi domā, ka no tā izriet, ka viņi zina visu, ja viņi ļoti brutāli apšāba skolotāju zināšanas un prasmi rīkoties
savas profesijas ietveros. Nu, un tas viss kopā, man liekas, dara skolotāju dzīvi šobrīd. Nu, lai gan, protams, toreiz bija arī citas problēmas. Tad atkal bija ideoloģijas žņaugi un visādi murgi. Mani vecāki neizauga kā ateisti savā jaunībā. Pirmskara gados viņi arī tika iesvētīti un salauvāti kristīgās tradīcijas ietveros. Bet dažādu apstākļu dēļ, lai, teiksim, pārvarātu bailes un bīstamību, kas pēckara gados daudz ģimenes vajā, jo viņiem arī bija izsūtīti vecāki. Nu, viņi iestājās partijā, lai paglābtos. Un tas viss, bēdzot, izvērtās tā, ka viņiem bija jāiet obelē pie baznīcas stāvēt un vaktēt, kurš ir dzemsātkos baznīcā. Nu, sāpīgi ir visi tie lūzumi, sāpīgi. Un viņi atstāja ļoti saredzamas rētas cilvēku biogrāfijā, jo nav tā, ka cilvēki, pielāgojoties apstākļiem, paši neapzinās, ka viņi pielāgojās. Viņi ļoti labi saprot, ka tas, ko viņi dara, ir pielāgošanās, un paši no tā arī cieši. Un paši sevi arī, zināmā mērā, soda. Un man tas skāra tādējādi, ka man, piemēram, netika vispār stāstīts par to, ka man vectēvs un vecmāmiņa ir izsūtīti. Vectēvs ir nomiris jau vagonā uz Sibīriju, un es pie vecmāmiņas ciemojos, un pie savas tantes un krustāvu, bet es par to neko nezināju. Un tad 14 gadu vecumā vienās jaukās ģimenes viesībās, kad vecmāmiņai bija dzimšanas diena, tad ciemiņa apjautājās, vai meitas atceroties vēl dziesmu, ko vectētiņš viņai vienā citā dzimšanas dienā jaunībā ir sacerējis un uzdāvinājis, viņš bija kordirģents. Un viņi sāka to dziesmiņu dziedāt, tādu vienkāršu dziesmiņu, šeit tad arī par rādio skan. Un dažreiz pat es esmu redzējusi, ka ir rakstīts tautas dziesma, cik daudz ir ceļu druviņā. Un es, protams, nokritu no krāsla, jo es to dziesmiņu zināju, es pratu to melodiju vārdus, jo es biju saklausījusies trimdas ierakstos, kur Ankipāna dziedātāja tādā smākā balstiņā dziedāja to dziesmu. Ja? Un es nezināju, ka tā ir vectētiņa. Dāvanu vecmāmiņa dzimšanas dienā. Nu, kad es to visu sapratu pusaudžu gados, tad tas bija lūzums manā dzīvē, jo es biju augusi neko no tā nezinot. Es biju padomju bērns. Ne sevišķi uzvedīgs un ar visādām nepatikšanām, bet tomēr padomju bērns. Un tagad man pilnīgi cita perspektīva pavērās. Un es domāju, ka tas arī daudzām ģimenēm Latvijā. Tas ir izdzīvošanas instinkts. Vienkārši gribējās dzīvot. Redzi, un tagad es par to domāju vēl biežāk nekā agrāk, jo es pašlaik jau vairākus gadus nodarbojos ar grāmatu bērniem, bet nu tādiem, teiksim, 8 līdz 15. Nu, bet, protams, šīs robežas ir ļoti nosacītas, ja? Un tā grāmata ir par Žaņa Lībkes dēlu Zīgi. Kuram bija 8 gadi, kad sākās karš, un 12 gadi, kad karš beidzās, un jau no 41. Gada rudens, pēc geto apšaušanām, viņa vecāki sāka slēpt ķipsalā ebrejus, un Zigis par to zināja, viņš ne tikai zināja, viņš palīdzēja bunkuru iekārtot, viņš sēdēja ar sunīti un sargāja neiedams skolā un signalizēja, parādās kāds svešs, un bija tāds pats ebrē glābājs kā viņa vecāka, un tā ir pilnīgi cita stratēģija. Nu, parastais latviešu variants ir, jā, turam bērnus pēc iespējas tālāk no visa bīstamā, neko viņiem neskaidrojam, lieku nerunojam, ja? Bet šeit ir pat tāds pastāstiņš, es gan nebija tur klāt, bet tas ir video centra audio ierakstos saglabājies. Ne, droši vien, ka tie bija video ieraksti, jā. Ja. Hercs Franks jautāja Johannai Lipkai, kura bija jau krietni veca, bet vēl bija šaisaulē, un uzdev tieši tādu jautājumu, kā jūs nebēdījāties stāstīt puikam, mums nebēdījāties, ka viņš izstāstīs kādu. Un Johanna var jau būt, ka drusku pieliek tādu bravūru, kas viņai vispār bija raksturīga, bet es tomēr arī no sirds. Viņa atbild, bet tas taču ir mūsu dēls. Respektīvi, viņš ir daļa no mums, un mēs daļa no viņa, un mēs darām
ko darām, to darām. Ja? Un viņš ir iesaistīts jebkurā gadījumā. Vai stāstīt viņam, vai nestāstīt. Nu, ja cilvēks saprot, kas notiek, viņam pirmkārt varbūt ir mazāk bail, jo atkrīt vismaz tā baila daļa, kas saistīta ar nesaprašanu. Un otrkārt, nu, viņš jau bija briesmās tik un tā, jo, ja būtu atklāts, tad būtu cauri. Un tāpēc viņi izvēlējās pilnīgi pretēju vairumam latviešu to izdzīvošanas stratēģijas runāt ar savu bērnu tomēr. Un savā ziņā jau to, ko jūs pieminējāt arī attiecībā uz, nu jā, kopumā uz izglītības sistēmu, ka daudzi vecāki jau pilnvaro skolai savu bērnu atvešu audzināšanu un paļaujās, ka pirmajā klasē atdodot sistēmai, pēc kaut kādiem noteiktiem gadiem būs rezultāts, perfektais rezultāts ar tādām šitādām atzīmēm un viss notiks. Nu, nezinu, es esmu vairāk satraukusies par to, ka, nu, protams, tās ir blēņas, šāds uzstādījums jau būt nevar, tāpēc, ka bērns jau nav sadalāms kaut kādās zonās un ietekmes sfērās. Viņu vienlaikus audzina gan skola, gan vecāki, gan vēl daudz kas cits, kas neietilpst nevienā, ne otrā pozīcijā. Bet mani uztrauc tieši tas, ka vecāki, nu, vairāk ir gatavi tai skolai klupt virsū un to skolu kritizēt, nekā saprātīgi iesaistīties tajā kopējā procesā. Protams, ka tas ir ļoti dažādi, dažādās skolās un arī dažādi skolas tiek ar to galā. Es, protams, neesmu nekāds izmeklētājs šajos jautājumos, bet, nu, man iznāk saskarties ar privātu skolu, kurā šī problēma tiek brīnišķīgi risināta. Tur mācās divi mani mazdēli. Un es redzu, ka var arī savādāk, ka var ļoti saprotoši kontaktējoties ļoti daudz ar vecākiem un arī pašam bērnam dodot, nu, ne tikai iespēju, bet pat uzdevumu vērtēt pašam savu attīstību. Un tad salīdzināt šo savu pašvērtējumu ar tādu objektīvu vērtējumu, ko var dot skolotāji no malas, ja, un pārspriežot to visu ar vecākiem. Nu, nav tā, ka ir konfrontācija tikai iespējama. Ir iespējams arī ļoti iedzīgas metodas skolā. Ir iespējams ne tikai iedzīgas metodas, bet arī ir iedzīgas un foršas grāmatas. Un viena no tādām iedzīgām un foršām grāmatām, protams, ir izdevniecība Liels un Mas, un, tas, teiksim, es lietošu var, tas būtu grēks neatskaņot šo failu, arī raidījumā Talants tev līdzās, un ir iznākusi José Georgi Letrijas grāmata, ja es būtu grāmata, un vēršu uzmanību uz īpašās meitenes stāstījumu. Ja es būtu grāmata, tad es būtu īpašā meitene. Viņa nedomā, kāpēc viņa ir īpaši tādēļ, ka viņa nemācēja domāt ar galvu, bet viņa mācēja domāt ar muti. Viņa gāja uz skolu un domā visu laiku, ku kādas viņai vairākas īpašības ir. Viņa māka skaisti dejot, viņa māka dziedāt ļoti skaisti. Un viņa māka ļoti daudz lietas darīt. Viņa bija pilnīgi citādāka nekā citi cilvēki, jo viņa bija īpaša. Mani sauc Ilze, un privātajā sākumskolā Domzeris es mācu latviešu valodu. Mēs ar otru latviešu valodu skolotāju Dinu pašas pasapņojām un likām bērniem pasapņot un iedomāties, kas būtu, ja es būtu. Un no dažādiem priekšmetiem mēs nonācām arī līdz tam, kas būtu, ja es būtu grāmata. Ja es būtu grāmata, es būtu liela, milzīga, tumša, pāri visām debesīm.
Manās tumšajās lapusēs būtu zelta burtiem rakstīti stāsti, kurus cilvēki lasītu galvas pacēluši augšu. Un pat tie, kas vienmēr ikdienā staigā skatoties tikai uz leju, šajā brīdī būtu spiesti skatīties augšu. Tur, kur ir gaiši, interesanti, tālu. Un domāt par to, kas ir aiz tām zvaigznēm. Stāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās. Šis patiešām ir raidījums Talants tev līdzās, un studijā viesos ir Inese Zandere, un jau esam šķetinājuši dobeles posmu, bet patiesībā tas posms ir nekur nav arī beidzies, ir turpinās dažādās izpausmēs, un protams, skolas nedaudz gaitas jau pieskārāmies vismaz nedaudz skolas gaitām, bet faktiski jūs vairāk pastāstījāt par tādu vispārējo priekšstatu, kāds jums ir arī par mūsdienas skolu, bet kādas tās jūsu atmiņas par skolas to mirkli, un kad jūs pati mācījāties, un kad bija jāizdara izvēle, ko darīt pēc skolas, kas, nu, mūsdienās ir karjeras dienas, ir ēnu dienas, vienmēr ir, nu, tā kā ir tāda sistēma jau vairāk palīdz izvēlēties. Nu, vispār man viss bija kārtībā ar skolu, un man nav nekādu tādu ārprātu un ciešanu, ko stāstīt. Bija ļoti dažādi notikumi, gan negatīvi un pat ļoti negatīvi un arī ļoti spoži, bet es necietu no skolas. Es, acīm redzot, laikam neļauju nekādai skolai uzkāpt sev uz rīkles. Es tā pieņemu, ka man kaut kāda tāda iekšēja enerģija vienmēr ir bijis pietiekami liela. Nepatikšanas bija, bet tas, un man bija draugi, un man bija arī ko darīt skolā, un es tur negarlēkojos. Bet, kas attiecas uz šo izvēli, nu jā, nu, piemēram, ko es darīju skolā, es jums varu pateikt, kas ir mans mīļākais atmiņas no skolas. Es jau 5. Klasē izlavījos no klavieru spēles, aizbildinoties ar to, ka, nu, vispār nevis aizbildinoties, bet vienkārši mans klavieru skolotāja pārcēlās dzīvot citā pilsētā. Mana mamma bija viņai vēl parādā par stundām, un es izgudroju tādu ārprātīgu viltību, ar kuru varēja tikt no divām grūtām un nepatīkamām lietām vaļā uzreiz ar vienu cirtienu. Proti, es izstāstīju mammai, ka var bizes nogrieztās pārdot frizētavā šinjoniem, tā saucamajiem, un dabūt par to naudu un samaksāt klavieru skolotājai. Un tad es tiku vaļā no bizēm. Un tad, kad jau bija klavieru skolotājai parāds samaksāt, tad es, protams, sāku čīkstēt, ka, nu, pēc citas skolotājas jau nu es neiešu. Mans tētis iežēlojies un tētis mammai, nu, nemoki to meiteni, tu jau vienu meitu dabūji par pianisti, kas ir fakts, jā. Un līdz ar to man beidzās tā muzikālā izglītība šajā brīdī. Bet jau pēc diviem gadiem es sapratu, ka es, nu, vienkārši mokos bez tās mūzikas, ka es nevaru. Un bīzes jau atkal bija ataugušas. Bīzes jau, nē, bīzes, tā, par bīzēm es neko vairs necietu, bet, nē, man vienkārši ļoti gribējās tuvāk pie mūzikas tomēr, jo man tas ļoti patika un bija ļoti svarīgi. Un tad es vienkārši nodibināju pati skolā tādu mēteņu kvartetiņu mazu, kas dziedāja akapela četrbalsīgi tautas dziesmas, pat uz slaveno, ko tu proti braucām uz televīzoru un tā. Var sakot, tā kopīgā dziedāšana. Nu, es biju tā kā tāds urdītājs, ka vajag dziedāt, un tad mēs tur dziedājām visādos salikumos ar savu klasi. Un tas, tā muzicēšana ļoti lielā mērā man nāk prātā, kad es atceru skolu. Un tad vēl bija vēl viens tāds televīzijas konkurss, arī toreiz ļoti slavens un pilnīgi citā formātā nekā tagadējais, gudrs vēl gudrāks, saucās sacinām iepazīties. Un tur bija tāda skola, ne, kā, kaut kā tā. Laikam, es atmišu. Es piekrītu, ka tā jā, bet var sakot, tās bija skolu komandas, kas sacentās erudīcijas tādā konkursā. Un mums bija jācīnās, pirms mēs pieveicām jaunu pili, un tad mēs nonācām kopā ar tādām Rīgas skolām, ar kuru, nu, ar tiem pašiem cilvēkiem faktiski es satikos pēc tam augstu skolā, jo tie visi tur jau bija, 49. Vidusskola un 50. vidusskola. Mēs, laikam, tur kādam zaudējām no viņiem, bet, nu, draudzība bija uz mūžu, jo, nu, tur bija tāda ļoti laba sabiedrība, ja tā varētu sacīt.
Un mans skolas direktors man par to, ka es noorganizēju to komandu, lai viņam viegli smilts, viņš aizgāja šogad mūžībā, viņš bija nu, fizkultūras skolotājs, un es, protams, bastoju to fizkultūru, un viņš man to piedeva, jo es biju ar mieru noorganizēt skolas komandu, un es tiktu ar viņu to televīziju. Nu, var sakot, visas lietas kaut kā skolā bija iespējams atrisināt, ja nenobāž galvu kaktiņā un neraud par viņām, bet rīkojās. Un ar izvēli bija tā, ka man bija ļoti baili izvēlēties kaut ko ļoti šauru, kaut ko ļoti, ļoti specializētu. Acīm redzot vienkārši kaut kādas intuitīvas bailes no ierobežošanās. Savā ziņā es tagad to ļoti nožēloju, ja es būtu, piemēram, varējis toreiz studēt antropoloģiju vai folkloru. Vai vēsturi kaut vai, kuru es neizvēlējos, tāpēc, ka tā bija pārmērīgi ideoloģizēta, tad es droši vien varētu nodarboties ar kaut ko akadēmiski. Tagad es esmu vienkārši mūžīgais students, kas nemitīgi gadiem rītot papildina savas zināšanas. Bet es izvēlējos filozofijas fakultāti tieši tā iemesla dēļ, ka tā manā uzturē nemudinājusi tādu šauru ierobežošanos. Un tolaik bija nevis karjeras dienas, bet bija universitātei tā saucamā mazā filozofijas fakultāte, jauno filozofu skola vai kā nu viņi tur kuru brīdi sauc, kas izpaudās kā tādi lekciju vakari, uz kuriem es cītīgi no Dobeles braucu vidusskolas klasēs un pēc tam arī iestājos šajā fakultātē. Bet tā tomēr... Liela uzcītība, jebkurā gadījumā. Bet tas taču ir ļoti interesanti. Es ticu, ka braukt uz, no uz Dobeles uz filozofijas lekcijām, protams, ka ir interesanti, ļoti interesanti. Bet vai piesauktā ideoloģija? Jā, tā filozofijas fakultāte mūsu laikā bija paradoksāls veidojums, jo piesauktā ideoloģija formāli ņemot rotāju šo fakultāti, kas ir vēsturniekiem, bija vispār viena fakultāte, ja, un kurā bija gan zinātniskais komunisms, gan dialektiskais materiālisms un viss pārējais. Bet reāli bija tā, ka šis disciplīnas it kā atradās aiz tādas stikla sienas. Viņas tika, protams, respektētas un eksāmeni viņās kārtoti. Bet tā īstā fakultāte atradās otrā pusē taisa stikla sienai. Un tajā valdīja kantianisma un husserlisma, teiksim, no fenomenoloģiskās tradīcijas. Un jā, es tiešām domāju, ka bija dīvainā kārtā iespējams mācoties šajā ideoloģizētajā fakultātē, kurā pat manas studiju pēdējos gados bija kaut kāda paaugstinātā stipendija par to, ka lūk, mēs tur varbūt būsim kaut kādi ideoloģiskie kadri tajā valstī. Reāli iegūtu pilnīgi pretēju vektoru. Ja? Un tas, protams, pateicoties konkrētiem cilvēkiem, konkrētiem pasniedzējiem, kas bija fakultātē. Iespējams, ka ar laiku tādu nezinu, cik tur gadu pagājuši, distanci tagad viegli tā teikt, ka bija viena īstā un otra tāda tā kā neīstā fakultāte, jo jūs arī pieminējāt, ka jums vecāki bija partijā, jā. Bija partijā, vai tas kaut kā arī nebija tā, kā nu tu taču esi partijas? Nē, nebija nekā. Godīgi sakot, nē, es neko tādu neatceros patiešām. Un vismieglīgākais, ko es varu pateikt, ir, ka mēs mācījāmies zinātnisko komunismu kopā ar Jāni Ropelni, Baibas Petersonas dzīvoklī no kaut kādām kasetēm, lai varētu fiksi viņu nolikt, jo Ropelns bija līdz kaut kādai pakāpai izmācījies Ļeņingradā un gribēja šeit pie mums tikt līdz grādam, beidzot, nu, līdz pabeigt, un tad mēs kopā fiksim no zinātnisko komunismu. Es nozīmē, ka arī tajā laikā jau bija e-studijas, ja no kasetes. Nē, nu, mēs mājās vienkārši uzlikām un viss, bet, nu, kaut kā taču bija jātiek ar šito galā, ja. Un, jā, nu, es patiesībā mācījos tai fakultātē ar skaidru apziņu, ka es vienkārši, nu, kaut kā attīstu savu spēju saprast, par ko ir runa. Es domāju, ka es savu ieguvumu definētu tieši šādi. Spēja diezgan ātri saprast, par ko ir runa. Lai arī kāds nebūtu tas temats, lai kāds nebūtu tas, nu, teiksim, definīcija vai termina kopums, kas tiek lietots, lai par šo tematu runātu. Un man nekad nebija nolūka identificēt sevi ar
vārdu filozofs. Man nekad nebija nolūka strādāt par pasniedzēju augstskolā, lai gan man tika piedāvāt tādu iespēju. Man bija nolūks rakstīt un pievērsties tekstiem. Un tad, kad es beidzu fakultāti 81. gadā, toreiz pastāvēja, un tagad arī joprojām pastāv, tāda izdevniecība Avots, nejaukt ar žurnālu, ja? Jo tās divas dažādas lietas. Un šajā izdevniecībā arī bija populāra zinātniska literatūra par filozofiju, viņiem vajadzēja arī redaktorus, kas būtu varētu strādāt ar šādiem tekstiem. Tur es dabūju darbu, un pirmā grāmata, ko es rediģēju, bija arī man atkal jāsaka par tām vieglajām smiltīm, un tas ir šī gadījumā filozofs Andris Rubenis, Mākslas akadēmijas profesors, kurš aizgāja pavisam nesen. Un tā mana pirmā grāmata bija viņa grāmata fenomenoloģija, tāda brošūra par Husserlu un fenomenoloģiju. Un es, protams, tas ir drebēšana. Andris gan man nebija pats pasniedzis, bet toties Māra Rubena bija viena no manām mīļotākajām pasniedzējām, pie kuras es apmeklēju spēckursu par laika problēmu filozofijā un rakstīju kursa darbu. Un pēc tam sacēlās jāzga, jo Andris Rubenis nebija rakstījis katrā teikumā klāt uzskata Husserlus, vai teiksim saka, vai raksta Husserlus. Un tāpēc cīņa laikraksts viņu recenzējot nolamāja kā nākās, jo faktiski, nu, tā kā it kā viņš būtu ievazājis socialistiskajā filozofijā kaut kādus dreņķa fenomenologa uzskatus. Viņš bija pamaz atsaucies uz Vladimira Ļeņina laikam. Nu, gan jau kaut kur bija. Bet vienmēr sakot, tā bija mana pirmā rediģētā grāmata, un es esmu joprojām ļoti pateicīga Andrim, ka man viņš uzticējās. Un pēc tam viņi abi divi ar Māru Rubenu ieaicināja man ciemos, ko es arī ļoti spilgti atceros. Un mēģināju šīs ciemošanās gaitā mielodami un ieliedami glāzītē piedabūt pāriet uz tu ar viņiem, jo, nu, tā gadu starpība jau tik liela nebija. Un es vairākas reizes pateicu to tu, un tad atvadoties atkal pateicu jūs, protams, un Rubeņi man iespieda koridora stūrī un brēc, saki tu, bet neko es tur nevaru darīt. Es arī savu vīrmātu uzrunāju uz jūs, un tieši tāpat darīja arī mana mamma, un es savus pasniedzējus nevaru uzrunāt uz tu. Es viņus, nevis tikai tāpēc, ka es viņus cienu, bet arī tāpēc, ka es uzskatu, ka distance ir otrā cilvēka dzīve. Un tāpēc es šo šķīrumu starp tu un jūs saglabāju un šķiru šīs situācijas. Zviedrijā jums būtu grūti? Es zinu, ka citās kultūrās tas nav tik izteikti, protams, bet es priecājos, ka man šāda iespēja ir. Jo tas katrā ziņā ļauj kaut kā vairāk, nu, diferencēt un precizēt tās attiecības un viņu nianses. Galvā, ja gramatiskā forma vēstures gaitā ir izveidojusies. Jā, viņa mums pastāv un latviešu valodā viņa normāli funkcionē. Šis ir raidījums Talants tev līdzās, un iepriekšējā pauzē izdzirdējām, ka ir kāda īpaša meitene, un viņa nemācēja domāt ar galvu, bet viņa mācēja domāt ar muti, kas, protams, ļoti atbilst raidījumam un mūsu sarunai. Nu, tad ļausimies vēl kādam pārdomu mirklim, jā, ar bērnu muti runā patiesība, taisnība, radošums, nu, viss, kas var būt. Un, jā, tātad par grāmatu, ja es būtu grāmata, ko sarakstīs José Georges Letrille. Ja es būtu grāmata, tad es izskatītos kā liela karte, kur būtu rakstīts par to, kā un kas notiktu ar, kas notika piedzīvojumos un vispār ar to rūģī. Mans stāsts būtu par to, kā rūķīts Kevins nokļuva
no savas mājas līdz Boris Trūklakai, jo viņš bija ļoti drosmīgs un zinkārīgs, tāpēc viņš devās ceļojumā. Tā kad viņš nokļuva līdz Boris Trūklakai, viņam bija jāpadzerās, lai kaut kas brīnumaļs notiktu ar viņu vai ar viņa lietām. Jā, tā kad viņš aizgāja atpakaļ uz savu māju, tad tur viņa mazā mājiņa, kas ir kalna galā, bija pārvērtusies par lielu skaistu pili. Tad viņš bija ļoti priecīgs par to. Viņš nemaz nezināja, ka tā kaut kas tāds varētu notikt. Ja es būtu grāmata, tad es būtu liela melna ar šausmu pasaulēm. Un tur var tikai ieiet tie šausmu pasaulēs bailīgi cilvēki. Un šo grāmatu nevar izlasīt, bet var tikai iekrist kādos šausmu stāstos. Un piedzīvot tos, un izvēlēties, kurš tēls tu būsi, un novērtot to visu. Izvēlēs un paskaties šausmu stāstu pasakas, ielēst savā stāstiņā, uzviet viņu lāstiņā. Pastāsti, kāds ir tavs talants? Raidījums Talants tev līdzās! Šis pat tiešām ir raidījums Talants tev līdzās, studijā tālu valdes Kronbergs, tehniski vada un organizē Elvis Vežuks, un viesos ir izdevniecības Liels un Mazs galvenā redaktore un sērijas Bikibuku sastādītā Inese Zandere. Ļoti daudz, ko jau esam izrunājuši. No Dobeles līdz Rīgai un pirmajai rediģētajai grāmatai un... Kā jau es teicu vairāk kārt pieminējis Wikipēdijus, kuras šodien atsaucos un mēs pārbaudām, vai ir taisnība. Pilnīgi, ka jā, kā sarakstā aiz izdevniecības avots, jā, nāk redaktore bērnu avīzē Pionieris. Man ir jāatzīstās, es esmu tajā vecuma grupā, kas avīzi Pionieris lasīja. Esmu pat ievietojis, ja nemaldos, vienu vai divus iepazīšanās sludinājumus. Savā laikā tie bija it īpaši jau, kad nāca perestroika. Sarakstīties ar ārzemēm. Jā, kad bija... Nē, tu esi... Sociālistiskajā. Jā, tas tād bija, jā, bija iespējams. Ar Austrumvāciju, ar Polijiem, jā. Iespējams, ka pat, jā, dažas vēstulis bija, jā, tagad, ja jūs tā sakāt, tad tiešām... Izdevniecība avots, kas, man liekas, nē, kaut kāds tā, gudrības nav. Iemiesojums un pionieris. Izdevniecība avots bija ļoti visa kā iemiesojums. Vispār tur mēs iepazināmies tuvāk ar Tīrānu, laikam, protams, es viņu pazinu jau no fakultātes un ar, nu, teiksim, mūsu kļūdu guru, latviešu valodas kļūdu guru Gunu Kalniņu, ar ko mēs visu mūžu arī kopā strādājam pie grāmatām un pie žurnāla. Un tas, protams, arī svarīgi Rīgas laika kontekstā, jo nu, tur mūs vienoja tās, tā pazīšanās arī no izdevniecības. Es aizgāju no izdevniecības tāpēc, ka tur gan bija tas ideoloģiskais piesatiens, un vienā brīdī man tas kļuva pat raku. Es vienkārši aizgāju prom. Aizgāju prom ne uz kurieni, un tādā nozīmē, ka es jau vispār rakstīju, jo visu to laiku man tad jau bija publicēta pirmā grāmata, un es arī ar to faktiski... nodarbojos. Un tad Jānis Baltvilks savukārt, kas ir ļoti svarīgs manas dzīves cilvēks, viņš tolaik strādāja šajā pionierī par literārās nodaļas vadītāju. Tas nozīmē, ka viņš gan tur organizēja brīnišķīgas izglītojošas rakstus, ir īpaši par Baltiem un par lēšu literatūru, gan arī nodarbojās ar bērnu iesūtītajiem darbiem, vārdsakot, plašs lauks tur bija. Un viņš bija pierunāts vai pats iecerējis pāriet uz Zīlīti, kas arī turpat blakus draudzīgi eksistē un arī nodarbojās. Kas pēc tam kļuva vēl slavenāks. Jā. Žurnāls. Un man bija kaut kāds darbs tomēr jāatrod, un Baltvilks man teica tā kā, nu, humanistam ģenerālim nepalieciet manā vietā. Un es paliku.
Un te ap to pašu laiku es arī biju jau sākus rakstīt bērniem dzejoļus. Un būtībā viss šī mana, un tur strādāja arī Māris Rungulis, kas ir pazīstams kā ļoti labs un režīgs bērnu rakstnieks. Un mums izveidojās tāda trijotne, kuru, protams, vienoja ne jau tikai bērnu literatūru, mums bija arī dažādi netikumi un citas intereses. Bet, jā, un tas kaut kā ļoti nostiprināja manu aizraušanos ar bērnu literatūru bērniem. Es neizplodīšu, tur var gari un plaši stāstīt, bet vārdu sakot ir tā, ka arī pārlecot visam, kas notika pa to starpu, jo es vienu brīdi nodarbojos ar žurnālistiku un strādāju dienā un vadīju sestdienu, bet tas viss man bija grūti un nepatīkami viena iemesla dēļ. Tas bija ļoti interesanti, bet tas bija nepatīkami tāpēc, ka avīžu iznākšanas temps neatbilst manā mentalitātei. Tas vienmēr piespiež rīkoties paviršāk, nekā es gribētu rīkoties. Tas vienmēr piespiež būt virspusējākam, nekā es vēlētos būt. Un tas kļūst mokoši. Bet pārlecot tam pāri, tad, kad Jānis Baltvilks aizgāja bojā traģiski, tad es kaut kā vienkārši sapratu, ka tagad, pēc visām sestdienām un pēc visiem Rīgas laikiem, kur es pavadīju 15 savas dzīves gadus, un tas tiešām ir ļoti svarīgi, un gan man, gan es pieņem arī vispār, īstenībā šī žurnāla eksistence tomēr ir fakts, un tas ir kaut kas tāds, ko jau vairs nevarēs nepamanīt. Ja? Un, protams, tas arī svarīgi lasītāji. Nu jā, to jau es arī pateiktu, bet pēc visa tā Baltvilka aiziešana mani kaut kā pārliecināja iekšēji par to, ka kādam ir jābūt tam, kurš kaut kā griež to dzirnakmeni, ka tā bērnu literatūrā ir vajadzīgs kāds cilvēks, ka Rīgas laiks iztiks bez manis. Tur ir izauguši jau daudz intelektuāļi, un es neesmu vairs tur tas galvenais posms nekādā ziņā, un tas žurnāls darbosies. Tur nav, man nav jāuztraucās par to. Bet bērnu literatūrā vajag vienu cilvēku, kurš ir gatavs visu laiku malt tās dzirneviņas griezt un raut iekšā viņās graudus no visām pusēm, iesaistīt kolēģus, teikt katram, kurš ir jēdzīgs, talantīgs rakstnieks vai dzejnieks, bet tu varētu arī bērnu literatūrā. Un es vienkārši izdarīju izvēli. Mana meita Alīsa Nīgali ierosināja nodibināt izdevniecību bērniem, liels un mazs. Es ar prieku piekritu, un es aizgāju pēc, no sākumā savienoju tos darbus, bet pēc tam aizgāju un nostājos tajā dzirnakmeņa pozīcijā. Ja. Un kopš tā laika jau ir pagājuši kādi 12 gadi vai cik? 13. Labi, ok. Un pa šo laiku patiešām ir izdevies iemalt iekšā tajā bērnu literatūras ritenī ļoti daudzus vērtīgus talantus. Un es nelikšos mierā arī turpmāk, es tagad esmu katru gadu, jau Big Book sastādīšana ir beigusies un šis darbs ir padarīts, ja? Bet es katru gadu sastādu atjaunoto bērnu dzējas antoloģiju, bērnu dzējas gada grāmatu Garā pupa, kuru savulaik izdoma, ideju pasvieda Valdemārs Ancītis, saldus dižais grāmatnieks, pārtvēra Imants Ziedonis, kuram bija ļoti liela spēja stādīt un audzēt idejas ap sevi, īstenoja izdevniecības liesma toreizējais bērnu literatūras vadītājs un arī dzejnieks Uldis Auseklis. Un tās garās pupas iznāca diezgan ilgu laiku. Tu laikam arī esi tā paudze, ka tu, tu biji tajā vecumā. Man arī vēl ir saglabājušies eksemplāri. Un pēc tam kaut kādus 11 gadus nebija, tāpēc, ka pārmaiņu laikos, kad izdevniecības bankrotēja un pārveidojās un tā tālāk, Uldis Auseklis daudz ko mēģināja, un viņš mēģināja to darīt arī tālāk, bet tas prasa lielāku organizatorisku kapacitātu un naudu, nekā viņš spēja nodrošināt tajā brīdī. Un viena no tām vietām, kur gan Ziedoņa foršās aizrautīgās idejas par bērnu literatūru, gan Baltvilka, gan Runguļa un daudz citu kolēģu, gan rakstnieku, gan mākslinieku idejas un pienesums tagad tiek uzturēts, tā ir tā saucamā Latvijas bērnu un jaunatnes literatūras padome, kas ir liela starptautiskas organizācijas Latvijas nodaļa, bet vienlaiks arī patstāvīga organizācija. Un lūk, tad laimīgā kārtā mūsu tā padomē, kuras valdē es arī esmu
un cenšos to Baltvilka garu tur kopā ar citiem kolēģiem uzturēt un Baltvilka balvu piešķirt un tā tālāk. Mēs sabiedrojāmies ar biedrību Ascendum, to pašu, kas izdod arī Satori un daudz ko citu vēl dara, un ar viņu palīdzību izdevās to garo pupu atjaunot. Un tagad ir jau četras šādas gada grāmatas iznākušas, un es viņas sastādot ļoti labi varu pārredzēt to lauku. Nu, protams, tas attiec tikai uz dzeju šajā gadījumā, bet var sakot redzēt, kas notiek. Un es teiktu tā, ka man dažus gadus man bija tāda padroma sajūta, tāpēc, ka, nu, pamazām tādi cilvēki, kas labi rakstīja bērniem, tīpaši Brūveris, viņa aiziešana mums liela roba iecirta. Un visi tie lielie rakstnieki, dzenieki, kas vienlaikus rakstīja arī bērniem ļoti labi, nu, viņa aizgāja pamazām visi mūžībā, lai gan mēs garajā pupā visu laiku izrokam un izrokam no arhīviem vēl kaut ko vērtīgu. Bet man likās, ka tā, nu, tā jau kļūst par tādu klišēju bez satura, ka Latvijā vienmēr dzeja bērniem ļoti stipra. Vai tā tagad būs, ja? Vai to autori pietiks? Izdevās Kārli Verdiņu ļoti veiksmīgi. Es tieši gribēju minēt, ka jā, Kārlis nu, jā, Verdiņš... divas grāmatas, un es pat tiešām varu teikt ar smaidu un prieku, tas ir mans nopelns, es viņu aiz astas ievilku. Un tagad, protams, ļoti priecājos par to. Jā, jo viņa grāmata teica, manuprāt, daudziem bija tagad Verdiņš, viņš tur var uzrakstīt bērniem un nosaukums tētis. Jā, jā, bet pirmā jau arī bija ļoti laba burtiņu zupa ar to ah, jau. Jā, pareizi, tā jau aizgāja to prieku. Nu, lūk, tāpat Inga Gaila un vēl. Bet es gribu pateikt to, ka tagad tajā garajā pupā, īpaši šogad bedzmējā, es redzu, ka tā paaudžu maiņa pamazām notiek. Ne tik viegli viņa notiek. Tā ļoti pamazām, bet katrā gadījumā šajā garajā pupā ir seši autori, kuri pirmo reizi publicējas bērnu, dzējā bērniem. Un, tas, un viņi ir arī citādāki, stilistika mainās. Ja? Viņi ir tādi negantāki, viņi ir tādi, kas mazāk cenšas rakstīt skaistu dzēju. Ja? Un tā ir šīs paudzes īpatnība. Man jā, par to skaistu man uzreiz smīns, ja izdevniecība liels un mazs savulaik izdeva, manuprāt, vienu no brīnišķīgākajām grāmatām, ko es esmu lasījis, Kaka un pavasars, jā, kas grāmata. Tematiski likās, vai ta vārdu kaka maz var likt bērnu grāmatā uz jā, nu tā likās, mēs esam saņēmuši, pat viskrāšņākais gadījums notika Talsos. Talsos avīze, kā arī deputāti un bibliotēka saņēma divas tādas izvērstas sašķitumu vēstules, no kurām vienu bija rakstījis, bija iepriekš pavisam nesenais deputāts šīs pilsētas domas, kurš bērnu žūrijas noslēguma pasākumā nāca un dzīvniekiem spieda rokas, pats dziedāja dziesmas un bija ļoti liels bērnu literatūras draugs. Kaut kā pa to starpu viņš gan bija nonācis, tādā mazliet pārspīlētā kristīgā sektā, kaut kādu iemeslu dēļ. Un tur, no turienes arī nāca tā otra vēstule. Viņiem bija problēmas ar vārdu kaka. Viņiem bija problēmas ne tikai ar vārdu kaka, viņiem bija problēmas ar visu šo grāmatu. Jo tur, kur veselīga cilvēka uztvera saskata asprātīgu dzīves vērojumu, kas atbilst bērnu reālajai dzīvē, kurā fantāzijas un erotāts elementi vienmēr savīs, tur viņi saskatīja pedofīliju, vardarbību, seksismu un visu iespējamo, un savukārt atsaucoties uz relīzēs minēto, ka Kivireka daļradē ir saskatāmi seriālismu elementi, viņi bija pārrakstījuši no enciklopēdijas seriālismu definīcijas, un ar tratnām izsaukuma zīmēm aicināja liekt seriālismam jeb kādu pieeju mūsu bērnu psihei. Lūk. No kura gada enciklopēdijas viņi nu, nav pat tik svarīgi, bet vārdu sakot, mēs ar Guntaru Godiņu braucām uz Talsu bibliotēku, kur bija sapulcējušies cilvēki, bērni arī un skolotāji, nu, apspriest, kā tur ir tās lietas. No sektas bija atnākuši tikai divas klusas, simpātiskas jaunas māmiņas, kuras neko neteica. Savukārt no domes atnāca viena deputāta un pastāstīja, ka viņa paņēma uz to grāmatu un gandrīz nokavējas domas sēdi, jo es vēl bijis ļoti interesanta grāmata. Nu, viņa paņēma uz tāpēc, lai saprastu, par ko te vispār ir tas cīniņš. Ja? Nu, tā saruna jau īstenībā
pati par sevi jau parādīja, ka grāmata ir vairāk nekā normāla. Un šie mazie izaicinājumi tādi, kā uzlikt vārdu kaka grāmatas virsrakstā, nenozīmē, ka grāmata ir par kakām. Un arī viens stāstiņš ir par suņa kaka struņķīti, kas pavasarī izlien no sniega apakša un ir ļoti, ļoti vientuļš. Nesmuks un vientuļš, kur apkārt pavasarī viss plaukst un zeļ. Līdz viņam blakus, es domāju, ļoti merkantīlā nolūkā, izlien pienenīte. Un kopš tā laika viņi ir divatā. Ļoti mīļš gabaliņš. Nu, faktiski tas, ko jūs tagad, jā, nebija jau domāts, ka mēs par vienu izdevumu, jā, bet katrā gadījumā iesaku lasīt, bet tādā liels un mazs. Tūlīt mums iznāks jauns, jūs varat ieteikt. Tur būs otrā daļa. Nē, otrā daļa jau sen ir iznākusi, kas saucas, ai dieviņi, kas un kartupeļu salāti, lūdzu. Nu, tas ir ļoti pieklājīgs nosaukums, es domāju, kaka divi. Nē, kaka divi tā nav noteikti, bet tagad tā trešā grāmata būs par Oskaru, kurš prot sarunāties ar lietām. Ļoti interesanta grāmata. Maima Grinberga ir jau iztulkojusi. Katrā gadījumā, ko es gribēju minēt, ir, ka tas tāds izdevniecības princips, kas arī jūsu mājaslapā internetā, un viens no punktiem ir, lasītāji nevar iemācīties gribēt to, kas viņiem nekad nav piedāvāts. Manuprāt, tas brīnišķīgi raksturo to pieeja, ka nu, ja nav bijušas šādas grāmatas, tad kādam ir jābūt pirmajam, nu, kurš to... Tas ir, nu, vienkārši man nepatīk karot. Es vispār esmu pēc savas dabas cilvēks, kas tiecas uz kompromisu, godīgi atzīstos. Es ciešu no konfliktiem un konfrontācijas, lai gan es saprotu, ka intelektuāļa pienākums ir diskutēt un argumentēt, bet vienalga, nu, man tas sagādā emocionālas grūtības. Man daudz labāk patīk piedāvāt cilvēkiem to, ko citi nepiedāvā varbūt, jeb arī piedāvāt to, kas man pašai patīk, un tas, lai būtu šī izvēles iespēja. Es negribu neko apkarot, ne bērnu literatūrā, ne grāmatniecībā, lai katrs dara pēc sava prāta, un katrs, lai dara pēc savas sirdsapziņas un pēc savas gaumes. Bet man liekas ļoti svarīgi piedāvāt dažādību, lai cilvēkiem būtu ko izvēlēties, nevis pateikt, ka, ziniet, mēs izdodam to, lai gan tas varbūt nav nekas tāds ļoti labs, bet cilvēki to pieprasa. Nu, dosim cilvēkiem iespēju saprast, ka viņi vēl kaut ko citu arī var pieprasīt. Pēc raidījuma talants tev līdzās parasti tiek veidotas arī raidījumu galerijas, un šajās galerijās, ja meklēsiet internetā, atradīsiet arī, teiksim tā, muzikālo piedāvājumu vai muzikālo ieteikumu, un mēs jau esam arī pirms raidījuma runājuši par to, ka, nu jā, jums darbības amplitūda ir ļoti saistīta ar tekstu, jā, nu faktiski visu laiku ir teksts, vai arī teksta rediģēšana, kas arī ir, manuprāt, ļoti būtiska misija autora dzīvē, jā, jo labs redaktors faktiski tas pats, kas labs grāmatvedis uzņēmumā. Tā ir trešā acis autora pierēja, ar kuru viņš var pamanīt to, ko viņš iepriekš nav pamanījis. Tas ir ļoti būtiski. Un jums, es nezinu, vai tas bija izaicinājums, to, ko es šodien dzirdēju jums muzikālā pieredze, varbūt, ka tas nemaz nebija izaicinājums rakstīt libretu, jo tas ir kaut kas savādās. Tur bija vairāki aspekti. Pirmkārt, es sāku sevi izteikt dzejoļos, un kas tiek bieži komponēti, bet tie nav vienmēr rakstīti, kā tā saucamā dziesmu lirika. Jā? Ir arī tādi, protams, jā? Bet vienkārši kaut kas tajos dzejoļos ir tāds, kāpēc komponisti viņus paņem, un tas noteikti ir saistīts ar manu tiekšanos uz mūziku. Bet libretus es esmu gribējis rakstīt vienmēr. Tas kaut kādā ziņā ir mans bērnības sapnis, jo viena no manām mīļākajām grāmatām bija opera libretu rozā grāmata, protams. Jā? Un es no sākuma nevarēju sadūšoties tādiem maziem soļiem. Tad viss sākās ar to, ka Baņuta Rubesa man piedāvāja pārtulkot Dēls teātra vajadzībām Loida Vēbera muziklu par Jāzepu un viņa Raibo brīnumu sapņu mēteli, kur to libretu ir sarakstījis viņa mūžīgais libretists Tims Raiss, bet pašā jaunībā vēl. Un tas uzdevums bija ļoti grūts, jo tas ir teksts, kas ir ar atskaņām, ar visādiem jociņiem, ar visādiem gegiem jau tur iekļautiem, ja? Un tam ir jābūt izdziedamam tajā mūzikā, kur jau eksistē. Un es nolēmu, ka es mēģināšu to darīt, ja tas izdosies, tad es varu jebko. Tas izdevās. Es aizgāju pie Vaivodu trīcošām rokām uz teātri, vai nu tagad viņš izspēlēs visu, vai tiešām tas viss būs nodziedams. Un bija.
Un arī uz skatuves. Un es saprotu, ka latviski var nodziedāt jebko. Neviens, lai man neiestāst, ka mūsu valoda kaut kādā ziņā ir nedziedama, ja, ka tā ir tāda, kurā nevar to, ko var citās valodās. Tad es sadūšojos un ķēros pēc Āras Birziņas ierosinājuma un Māras Skrides mudinājuma pie kartupeļa operas, ko mēs beidzām kopā ar sešiem komponistiem un ko iestudēja Doma kora skolas meitenes. Tas bija vispār fantastiski. Margo režisēja un tās meitenes, es viņas varu tikai apbrīnot. Kā viens mazs bērns var divus cēlienus galvenajā lomā uz skatuves ar jēgu un izpratni un ar prieku. Man vispār pret šīm meitenēm ir īpaša mīlestība. Mēs bijām nu pat ar Maskatu viņu 20 gadu jubilēs koncertā, kur viņas nodziedāja princešu dziesmas Maskatu ar maniem vārdiem. Un vienkārši, nu es nezinu, nu ja es nedzertu mazliet nervu tabletes, reizēm es droši vien būtu apraudājusies tur uz līdzenas vietas. Un tad es beidzot saņēmu arī lielajai operai, kad uzrunāja mani Ešenvalds. Un tie ir iemūrētie, kas joprojām ir operas repertuārā. Bet tajā mūzikā, ko es gribu jums piedāvāt, es gribēju ielikt vienu gabalu, kuru nāksies sameklēt pēc norādītajām minūtītēm, sekundītēm tajā operas ierakstā. Tur patiesībā ir divi ieraksti, skatieties, kuru gribat. Ja. Tas ir viena no manām mīļākajām operām un mana varētu sacīt ideālā libretiste. Tā ir Mifanvija Paipere. Es biju Britena libretiste, un konkrētā opera ir Skrūvas pagrieziens pēc Henry James gotiskā stāsta motīviem. Un tas ideāls ir tenī apstāklī, ka tur ir īsts teātris, dzīva īsta dramaturģija, nevis kaut kādas dekoratīvas ainas vai nostāšanās un nodziedāšana. Ka tur ir brīnišķīga valoda, ka tur nav tā nērtības sajūta, ka tu skaties citros līdzi, tieksim, kādam tur itāļu tekstam vai... Un domā, kungs augstais Dievs, cik skaista mūzika, kādas bleņas viņi tur dziedē, kā un skatīties, jo Paipers libretā nekā tāda nav. Un tas konkrētais gabals ir Miroņa ārija, tur ir tāds Pīters Kvints, un viņš ir Mironis. Un viņš uzrunā zēnu vārdā Mails. Un būtībā tas ir ļaunuma vilinājums, ko jūs tur dzirdat, kam bērns atsaucas. Tas stāsts ir par to, ka bērnu vajadzēja izglābt no šī ļaunuma vilinājuma. Zēnu izglābt neizdevās, meitenīti vēl izdevās. Nu, tas sižets. Bet cik skaists ir tas ļaunuma vilinājums un cik ļoti atsaucas viņam bērnu dvēseli, jo tas ir gan piedzīvojums, gan noslēpums. Mūsu operā to dziedāja Viesturs Jansons. Viņš bija novietots tur tālāk kaut kur nu, skatītāju zālē attālināti, jo publikas iedēja skatos tajā izrādē. Un lai arī viņam bija mazliet komiska parūka, bet vienalga tā ļaunuma vilinājuma sajūta, es sevi atceros kā bērnu ar ļaunuma vilinājumu. Un ar to katram ir jācīnās pašam. Gan bērnībā, gan būdamam pieaugušam, jo iedzimtā grēka būtība jau tieši tāda arī ir, ka cilvēkā ir labais un ļaunais, un tikai visu laiku sevi turot aizdomās un vērojot sevi, ir iespējams palikt tajā gaišajā pusē. Nu, lai jums Britens. Apmēram tā, kā ceram, lai jums Britens. Esiet izturīgi pret ļaunumu vilinājumu kopā ar raidījumu Talants tev līdzās. Un, protams, izbaudiet ieteikto mūziku raidījumu galerijā pēc kāda laiciņa. Jā, šis bija raidījums Talants tev līdzās. Studijā bija Tālvalds Kalnbergs, Elvis Vežuks un dalījās ar pieredzēto, piedzīvoto un vērtīgo Ines Zande. Paldies. Ja es būtu grāmata, es būtu skapis. Kāpēc es būtu skapis? Tāpēc, ka tur iekšā ir daudz pasaules. Un tas tā būs par to, kad tur... Kā puisīs tur ies tajā skapī un tāpat es esmu citu pasauli tikai nānīs horodumā.
es būtu grāmata, es izskatītos pēc melnbalta datora. Iekšā viss būtu melnbalts, lapas puses būtu baltas, bet burte būtu melna. Lapas puses, kuras būtu vispiedējošākās, būtu melnas un burte būtu balta. Es izvēlējos rakstīt par atkarību no viedierīcēm, jo man un maniem dažiem draugiem ir dažreiz bijis tā, ka mēs nevaram atrauties no telefona vai televizora vai no planšetes. Un tad jānāk vienmēr pieaugušajam, lai mēs pārstātu skatīties. Wow, kā tu tā māki? Parādīs vēlreiz? Nu lūdzu, parādi vēlreiz. Izskatījās ļoti grūti. Kur tu to iemācījies? Ilgi trenējies? Raidījums Talants tev līdzās.